Hei, ceļotāji, piedzīvojumi meklētāji un avantūristi. Laižam gaisā numur vien ceļojumu podcastu Latvijā. Mēs esam mazi nācija, bet mums, es ticu, tiešām piemīt kāds unikāls gēns, kurš liek mums rauties pasaulē un meklēt nezināmo, neatklāto un to, kas tad tur ir aiz horizonta. Nu tāds dulās tauks gēns, es teiktu. Nav daudz vietas pasaulē, kurā latvietis nebūtu aizdzinies. No Antarktīdas līdz Sibīrijai, no Gvatemalas džungļiem līdz Etiopijai, no Gaujas upes Venecuēlā līdz Āfrikas dimantiem, krokodila Dundee Austrālijā vai airu laivā airējot pāri okeānam. Mēs esam pilnīgi loko. Tas pilnīgi droši, nav šaubu. Un gan par to, kāpēc tā, kas mūs dzen, ko meklējam un ko esam atraduši. Runāsim ar dulākajiem latviešu ceļotājiem šajā podcastā Dulās Daukas gēns. Mani sauc Rei Gudrups, un es būšu šī šova gids un pavadonis. Slēdz iekšā, pagriez skaļāk, pierakstiešu kanālam un tiekās pašās skaistākajās pasaules takās.